tik klausies, bet kā būs ar kamīļiem? Ei, pagaidiet, es kaut ko atcerējos. Varbūt tev tomēr nevajadzēs lēkt pār bortu katru ziemu. Mans brālēns no Aļu ezera lūdz mani pieskatīt šodien. Super. Kas tas ir? Tas, mani draugi, ir laivas motors. Jupiters ar 1600 zirdzvaigžņu jaudu, dubultu dzenskrūvi ar roku iedarbināms un promētu apdari par papildu samaksu. Super. Nu un tad? Tās mums palīdzēs atgriezties mājās. Jā, un kā tas darbojas? Kā? Nav nejausmas? Varbūt es varētu palīdzēt prasmi apieties ar tehniku, jo... Es zinu, protams, tā jums ir iedzīme. Mūsu sasniegumi ir pazīstami visā pasaulē, manuprāt, vispirms. Jāpavalkais aukliņas un tad jānospirkt melnā podziņa. Vai ir laikam otrādi. Vispirms jānospirkt logu un tad jāparauj aukla. Nu, redzējāt? Jā, tieši tā tas darbojas. Bija prieks palīdzēt, bet man tagad jāiet.